Šovu piedāvā Okarte, kam ir ko teikt. Sadarbībā ar šokolādi Šogeten. Liči, paskatīt, kas ir forši iet. Es iedzeru tā, ka mēs esam dzirdējis tās stāsts. Reci, ka nedēļa. Bija tā, ka mēs izdzerām 0,7,2. Labi, reizē bija vēl turpinājums. Nu, tas bija divreiz nedēļā. Es aizdzēšu. Reci, tas bija pavisam mācīt. Vai toši? Šovu piedāvā Okarte, kam ir ko teikt. Sadarbībā ar šokolādi Šogeten.